26. vispārējo latviešu tiesu un 16. deju svētku izskaņā Rēzeknes kultūras namā notika Francijas Sentaķēnas pilsētas jauktā kora un Rēzeknes sieviešu kora mediku sadraudzības koncerts. Tik atgriezušies no dziesmu un deju svētkiem, dziedātāji bija gatavi dāvāt dvēselisku baudījumu arī Rēzeknes klausītājiem. Neskatoties uz nogurumu, kas ir tās pamatos pēc lielajiem dziesmu svētkiem, visas emocijas it kā ir atdotas dziesmu svētkiem, bet mums esam mākslinieki, mums ir tiet jāsaņemās un jānodziet visskaistākais, vislabākais variants. Koris no Sentaķēnas izteica vēlēšanos piedalīties, nevis piedalīties, bet redzēt, vismaz sajust mūsu dziesmu svētku atmosfēru un meklē šeit kādus partnerus sev, kori, ar ko varētu uzturēt draudzīgas saites un veidot kādu arī programmu, ne tikai būt skatītājos, bet arī pašiem nodziedāt kādu koncertu. Un tādā veidā sarakstoties, mēs arī izlēmām, ka tas varētu būt pēc dziesmu svētkiem. Sadarbības veidošana starp koriem notika jau krietnu laiku iepriekš. Latvieši mācījās dziesmu franciski, savukārt francūži latviski. Vairumam Francijas kora dziedātāju šī bija lielā pirmizrāde Latvijā, ko viņi apmeklēja pirmo reizi. Arī dziedāt latviešu valodā bija liels izaicinājums. Oh là là, c'est dur parce que emociju ir daudz, dzirdot visas šīs skaistās balsis, skudriņas skrēja pār muguru. Jāsaka, spēcīgs iespējas palika pēc šī koncerta. Dziedāt latviski nebija nemaz tik viegli. Mums ir diezgan grūti dziedāt jebkurā svešvalodā, jo valodu prasmes nav tās tuvākās lietas. Sentaķēnā dzīvo viena latviešu meitene, kas palīdzē ar izrunu, un ja jūs paskatītos mūsu partitūras, tad tur ir rakstīta vārdu fonētiskā izruna, kas mums ļoti daudz palīdzēja. Koncertā izskanēja daudzas dziesmas no dziesmu un deju svētku repertuāra latviešu un franču tautas dziesmas, gan latgales un gan viņu vietējā izloksnē. Noslēgumā abi kori vienojās kopīgās dziesmās un izgāja no zāles dziedot latviešu tautas dziesmu Andrejā Jurānā Abdarē – Būt vējiņi. Apmeklēt latviešu dziesmu un deju svētkus francūžiem bija kas unikāls. Festival nous a laissé une impression assez étrange. Pirmais iespējas par dziesmu svētkiem ir lielais pūlis, kas piedalās visos pasākumos. Visa pilsēta ir cilvēku pilna, bet viss ir organizēti un notiek ļoti mierīgi. Varētu teikt, ka dziesma ir kā reliģija. Visi cilvēki iet kopā, dzied kopā, dziesmas spēka pārņemti. Tas atstāja spēcīgu iespaidu. Protams, arī tautastērpu skaistums neatstāja vienaldzīgus. Francijas koris kopā ar sieviešu koriem medikus Latvijā sniedz divus koncertus, vienu Rēzeknē un otru Viļānos. Abi kori plāno sadarboties arī turpmāk.